Re, viss ēters ir te! Palikt mājās, strādāt attālināti, neiet uz veikalu, neatsaukties ielūgumam un nedoties pie draugiem, pat ja viņi ir vakcinēti. Diemžēl tikai tā šobrīd var mazināt, bet ne apturēt to graujošo Covida vilni, kas veļas pār Latviju un draud paralizēt slimnīcu darbu. Strādiņa slimnīcā šodien atvērta vēl viena Covid nodaļa un tās vadīšana atkal uzticēta ārstam Kārlim Rācinim. Viņš un kolēģi prognozēja, ka divu nedēļu laikā smokoši cilvēki jau gulēs nevien nodaļās, bet arī plašajā A korpusa ātrijā, ēdnīcas zonā un poliklīnikā. Turpināja Kīnce. Rezidentu Valdi Ģībieti daudzi atceras no filmas Netīrā zona. Viņš, iestājoties šim gadam, pusnaktī dziedāja himnu un cerēja, ka visiem kopā pandēmiju izdosies apkarot. Jūnijā Covid nodaļu slēdza. Tieši 2,5 mēnešus pirms nākamās gadumijas ārstu atkal satiekam turpat. Pēc Kārļa lūguma tam nevarēja atteikt. Tā ir, ka jauns vilnis vēl sliktāks par visiem iepriekšējiem viļņiem. Gals nav redzams, šis ir tikai sākums. Tas karš ir sācies ar šo slimību. Un kā nu būs, tā nu būs. Ir jābūt iecietīgiem, ir jābūt saprotošiem. Nu, es domāju, ka visiem mēs nespēsim sniegt palīdzību, redzot to esošo situāciju. Ārsti iesaka, kā potētiem tā nepotētiem vienkārši palikt kopā ar savu ģimeni un netikties nevienu citu. Vakcinācijas faktam vairs nav nozīmes. Šajā brīdī, kad slimība izplatās tik plati, arī viņi izplatījās starp vakcinētajiem un viņi varbūt arī asimptomātiski. Līdz ar to mēs vairāk nespēsim viņu izkontrolēt. Mums ir jāsamazina savi ikdienas kontakti, nu, bez vajadzības iet uz kādām ballītēm, tusēties apkārt, izklaidēties. Nu, kad es gribu arī satikt savus ģimenes locekļus, nu, varbūt arī tas ir jāierobežo. Nu, nav iespējas citādi ar darbu kolēģiem arī. Jācenšas kontakts pēc iespējas samazināt, nu, diezgan izmisīgi tas ir, bet nu, tas ir tas, kas ir iespējams. Nu, principā efektīvs būtu pilnīgs lockdowns. Strādāt attālināti, protams, iespējams, nepulcēties, nedoties uz pasākumiem, pasūtīt ēdienu no veikaliem atsevišķi, lai vēdi īpaši cilvēki nav vakcinēti. Pagaidām dažās A korpusa nodaļās vēl atrodas arī citi pacienti, taču jau tuvāko divu nedēļu laikā tā būs Covid slimnīca. Šīs jaunais A korpuses varēs pārsaukt savu nosaukumu atsaukties Covid-19 klīnika Stradiņa slimnīcā. Ar ātriju, ar poliklīniku, iespējams ar ēdnīcu un iespējams ar citām telpām, jo šobrīd tad ir divas nodaļas pilnībā pārvērstas par Covid nodaļām, dienas stacionārs pārvērstas par intensīvo terapiju, kur uzņems Covid pacientus, un tas plāns ir tālāk atvērt jau nākamās nodaļas. No pirmajiem 16 pacientiem, kas ievietoti jaunākajā Kārļa Rāceņa vadītajā Covid nodaļā, 14 bez skābekļa maskas elpot nespēj. Pārējos neatliekamās palīdzības auto ved pamazām. Aikīns, Hainis Kupčs, Latvijas televīzija.